It kā nevienu biedru nedrīkstētu saukt par muļķi. It kā nedrīkstētu dzejā ne ar vienu lamāties. Katrs, kablē kā mazulim, tam iegrūž dzeju mutē kā ļuļķi. Kā knupīti, kā mānekli. Un būs miers. Ha! Pīgu jūs gribat redzēt ne savu dvēseļu skrandes. Nepatīk, ja dzejoļu vākos iesiet skulaks. Es jums parādīšu jūs pašus. Pašus nevis arestants. Un viens būs duls, un otrs būs vēl dullāks. Ak, nē jau, neuztraucieties. To dzējā nevajagot. Jūs esat stipri un radoši. Nevienas skrandes. Kurna? Celiet mājas, taisiet tranzistors. Ejiet kartupeļus vagot. Mēs ar Majakovskis sadosim viens otram papurnu.